Jā, bet nu gan atgriezīsimies pie šīs dienas priecīgākajām ziņām, kas sākās lūkar šķiet šobrīd, jā, ko mēs arī redzam sev fonā. Latvijas hokeja fani. Mēs neviens nešaubāmies, viņi ir labākie hokeja fani pasaulē, bet arī viņiem nākas šad un tad apgūt kaut ko jaunu. Piemēram, to, kā uzvaras svin Somijā. Un kā tad tas ir? Jālec ūdenī. Un kā tad mūsu faniem gāja par to stāst Dāvids Freidenfelds. Vakar pēc uzvaras spēles Tamperē bija vēs zem 10 grādiem, liela lietus un pūta vējš. Soms stāsta, pēc lielām uzvarām ir jāpeld. Vietēji aicināja tā darīt arī mūsu prezidentam. Soma tradīcija, ka jāiet peldēt. Prezidents tomēr nepeldēja, bet novēlēja veiksmi pārējiem. Peldēja gan jābūt īsai. Vietējā pašvaldības policija peldēt šeit neļauj un uz izsaukumiem reaģē ātri. Tāpēc Soma tradīcijām strūkla, ka diemžēl laikam ir slēgta, bet jāiet peldēt. Bronze ir mūsu. Jā! Es domāju, kraklo, vai? Bronze ir mūsējā. Ļoti labi, svaigi uzvara. Tā kā prieks par mūsējiem. Prezidents gan vismaz ievēroja citu tradīciju. Vakarnakt viņš 4:00 no rīta nolika ziedus pie ASV vēstniecības. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.